Šeit sāksies 9. skolu jaunatnes dziesmu un deju svētku gājiens. Kāda runa lecam pa lecam! Gājiens ilgs 5 stundas. Viegli nebūs. Nu, bet patīkam vismaz. Skaidrs, ka? Raita soli visiem dejotājiem. Jūs skatīsies visa Latvija rīt no rīta LTV1. Zini, ko dziesvētkos nedrīkst darīt pirms dziedāšanas? No. Nedrīkstēs saldēm. Zini labi. Protams, ka es to zinu. Nedrīkstēs saldēm. Sevišķi pirms dziedāšanas. Skaidrs, ka. Lai skanīgas balsis visiem svētku noslēguma koncerta dziedātājiem. Rīt 9:00 vakarā LTV1. Arī vasarā dzīvīte būs kopā ar jums, piedāvājot raidījumu izlasi jums noderīgus padomus dažādās situācijās un dzīves jomās. Tiksimies darbdienu rītos 9:25 ar atkārtojumu pēcpusdienā. Skatieties, iegaumējiet un izmantojiet! Latvijas televīzija sadarbībā ar projektu Rīga skatās bildes piedāvā ieskatu Rīgas 8. Gadsimtu pagātnē un šodienā. Rīgas stāsti. Katru darbdienas vakaru 7:00 LTV1. Mēs parūpēsimies, lai jūsu prāts neaiziet brīvdienās, rādot Latvijas televīzijas Zini vai mini labākās spēles, bet tiekamies oriģināla raidījumā augusta izskaņā. Katrs mākslinieks savu dzīvi tā vai citādi velta savam darbam, un tad, kad viņš ir nodzīvojis, kaut kas paliek pāri, lai to kāds ņem pa pilnu jebniņu. Un vienmēr šī izvēle, ko darīt un kā darīt, vai ne, ir ļoti aktuāla, es domāju, visiem un visos laikos. Nodarbinātības valsts aģentūras izfilma Tu tikai neuztraucies. Pirmdien, bez 20:11 vakarā, LTV1. Tu tikai neuztraucies. Savīda lietas! Pērt zelta zivtiņas atjaunošanas kartes līdz 30. septembrī sakrāj 4 attēlus, kas kopā veido naudas maisu. Un apmaini tos pret atjaunošanas karti pa 12,95 ar 23 latiem sarunām. Un atceries, zelta zivtiņas savā starpā sarunājas sākot no 7,4 santīmiem minūtē. Zelta zivtiņa – prieks par vislabāko cenu! Latvijas televīzijai gods piedāvāt. Serijā Latviešu populārās mūzikas klasika Raimonda Paula joku dziesmas. Informatīva atbalsta Latvijas avīze izdevējs mikrofonu ieraksti. Kosmosā laikam nav nekādas nozīmes, bet uz Zemes tam ir būtiska loma. Tieši tāpēc HP radīja jauno HP Compact NX6110 ar papildu līdziņamamu akumulātoru, kas dod jums vairāk kā 9 stundas, strādājot ceļojuma laikā. Jaunais HP produkts palīdzēs jums efektīvāk izmantot laiku jaunu ideju radīšanai. Iegādājieties sev HP Compact NX6110 apgādātu ar Intel Centrino mobilo tehnoloģiju.